šeit mēs redzam jaunu izbūvēto stacijas ielas posmu, kas pēc būtības kopā ar jauno tiltu savieno pilsētas centrālo daļu ar Zilupes ielu, kas ir pilsētas garākā no tranzīta ielām. Un pilsētas iedzīvotāji braucot uz darbu vai vedot bērnus uz skolām, bērnu dārziem, varēs nemaz neiebraukt pilsētas centrālajā daļā. Visā būvniecības gaitā es sekoju līdz pilnīgi visiem darbiem, pārbaudu to izpildīto darbu kvalitāti un apjomu. Pārmērot visu izpildīto darbu apjomus, tā naudiņa tikai ietaupās. Tas, cik izmaksā būvniecība, tas cipars varētu būt daudz mazāks par to, ko mēs ietaupām būvniecības laikā. Projektā radās līdzekļu ietaupījums iepirkuma rezultātā. Šie līdzekļi tiks novirzīti pilsētas galvenās ielas rekonstrukcija, atbrīvošanas alejas rekonstrukcija. Šie līdzekļi tiks novirzīti Gāju ielas izbūvei. Un ir arī daudz citu projektu, kam šie līdzekļi tā kā tiek tērēti.